Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Lūkas evaņģēlija pirmās nodaļas, kur 49. Pantā Marija saka tā, jo varenais lielas lietas man ir darījis, un svēts ir viņa vārds. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs apzināmies, ka Tu katru mūsu šajā dzīvē īpašā veidā vadi un uzturi, ka Tu mūsu dzīvēs esi klātesošs un darbojies, un reizēm mēs to vienkārši nepamanam, neatzīstam, neieraugam. Tāpēc mums liekas, ka esam ļoti tālu no Tevis un nošķirti, ka mums pietrūkst mūsu dzīvē kāda dziļāka satura un jēgas, taču Tu atver mūsu acis, un tādī brīdī mēs ieraugām. Mēs ieraugām, ka katrs mūsu elpas vilciens, ikviena lieta, ikviena satikšanās, pilnīgi viss, kas mūsu dzīvē ir noticis, savā ziņā ir bijis instruments, kā tava klātbūtne, tava žēlastība, tava vadība, mūsu dzīvē ir varējusi izpausties. Ikvienā lietā, kungs, tu esi klāt. Arī tajās, ko cilvēki dara ar ļauniem nodomēm, arī tajās, kas ir sāpīgas un nepatīkamas, Tu tomēr esi klātesošs un no iekšpuses maini šo norišu nozīmi. Tavā tūmā ļaunums pazaudē savu galējo spēku. Jā, tas var mūs sāpināt un ievainot, bet tam nepieder pēdējais vārds, un tas nevar uzvarēt lielo cīņu, lielo mērķi pārņemt savā ziņā, kādēļ tu vispār šajā pasaulē mūs esi aicinājis. Mēs pateicamies tev, kungs, ka drīkstam šādā paļāvīgā noskaņā skatīties uz visu, kas mūsu dzīvē notiek. Skatīties ar tādu iekšēju pārliecību, ka patiešām, kungs, reiz mēs redzēsim, kāpēc bija vajadzīgs tas, kas notika. Kādā veidā tas ir beigu beigās nācis par labu, kalpojis tavam lielajam mērķim. Mēs ticam, kungs, ka nav vienalga, kādas izvēles mēs izdarām. Ka reizēm mēs izdarām tādas izvēles, kurām nav nekādas nākotnes, kur mums ar steigu ir jānāk tavā priekšā un jālūdz tava žēlstība un piedošana. Un tomēr, kungs, pat arī šādos mirkļos, kad cilvēks cilvēkam vēl ļauna, kad cilvēks cilvēkam ir iedomājies pašu briesmīgāko, savādā kārtā tavs spēks un tava žēlstība spēj to visu pārvēst pavisam neparastā veidā. Tieši tāpēc, ka beigu beigās jau visiem mums reiz šī dzīve beidzas. Un tad mēs pēkšņi saprotam, ka pat arī visdrūmākās, vissarežģītākās pieredzes un norises tavā priekšā izskatās pavisam savādāk. Mēs drīkstam dzīvot un zināt, ka mūsu laiks būs pienācis un mēs nāksim pie tevis. Un tikai tavā klātbūtnē un tavā tūmā mēs iegūsim tās atbildes, kuras šobrīd mēs neredzam un nespējam aptvert. Mīļais Dievs, mēs lūdzam, ka līdz ar Mariju mēs varētu slavēt Tevi par tām lielajām lietām, ko Tu pie mums esi darījis. Apzinoties, ka arī viņai netrūka bēdu, grūtību, lielu jautājumu un droši vien arī šaubu, kā tas viss būs, kā tas viss izdosies, kādā veidā parādīsies Tavs nodoms. Un viņas vienīgais nopelns, īstākais, lielākais nopelns ir tas, ka viņa sacīja Tev jā. Viņa ļāva notikt savā dzīvē tam, ko tu esi paredzējis. Un pēkšņi izrādās, ka tās ir lielas lietas. Nozīmīgas, patiešām vērtīgas ir tās pieredzes, kas Marijai tika dotas, un kuras tu gribi dot arī katram no mums. Jo arī mūs tu gribi ieraudzīt, kā cilvēkus, kuru dzīvēs Kristus ienāk, iemiesojas, parādās, pieaug. Tu gribi caur mums šajā pasaulē īpašā veidā darboties. Un mēs gribam Tev atsaukties, kungs. Arī šovakar mēs Tavās rokās ieliekam tos, kas mums ir mīļi. Arī šodien mēs lūdzam par tiem, kas slimībās, ciešanās, bēdās. Par saviem mīļajiem un tuvajiem mēs lūdzam viens par otru, par mūsu zemi un tautu. Lūdzam par šo pasauli un visu, kas tajā šobrīd norisinās un notiek. Lūdzamies, kungs, jo apzināmies, ka Tu esi mūsu cerība. Tu esi tas, kas dari lielas lietas, un bez Tevis
Nevieni cilvēcīgi centieni vai pūles nespēja sasniegt mērķi, nespēja sasniegt piepildījumu. Bet tad, kad tu esi klāt, tad izrādās, ka nemaz nav tik ļoti jāpūlās, jo tava žēlastība un tavs gars pats rāda ceļu un palīdz tam notikt. Mīļais kungs, ļauj mums šajā noskaņā iemantot mieru šai naktī un spēku atkal jaunai dienai. Bet pāri visām lietām, lūdzam tevi tā, kā tavs dēls, mums to ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen.